ja Trumps kļūtu par prezidentu, nu, tur varbūt, nezinu, tur, lai gan viņš arī diezgan neprognozējams, bet es domāju, ka, teiksim, mēs bieži runājam par Putina sarkanām līnijām. Es domāju, Putinam ir viena sarkanā līnija. Viņš grib dzīvot. Labdien, esiet sveicināti redzīmā brīvības bulvārs. Par to, ko mēs varam prognozēt 2024. Gadā un ko nevaram, saruna ar publicistu un žurnāli ir komentētāju Paulu Raucepu, kurš pagājušajā gada nogalē rakstīja, ka 2023. Gads tika dēvēts par kārtējo karstāko gadu novērojumu vēsturē. Ķīnas valdnieks Xi nostiprina varu un cer sev pakļaut Taivānu. Izraels un palestīniešu senais konflikts iegājas jaunā asiņainā fāzē, kura drīz nebeigsies. No mājām padzīto cilvēku skaits pasaulē turpina augt un ir sasniedzis 110 miljonus. Krievijas karš ir iegājis ilgstošā fāzē un pasaule 2024. Gadā prognozē Krievijas prezidenta vēlēšanu iznākumu un gaida ASV prezidenta vēlēšanu variantus. Sveiks, Pauli! Sveiks, Kent! Bet tavprāt, mēs saprotam Krieviju labāk. Nu, es vienmēr skatījos, arī tu biji studējis pirms atbraukšanas uz Latviju, Harvard Universitātē, Krievijas un PSRS vēsturi. Kāpēc? Tāpēc, ka tas bija veids, kā es varēju uzrakstīt savu bakalaura darbu par Latvijas vēsturi, jo, protams, Latvijas vēstures fakultāte. Bet tajā nevienā citā Amerikas universitātē nebija. Un kaut kādā brīdī dažās vietās izveidojās tāds Austrumēropas, nu tāds Austrumēropas novirziens. Bet tajā mēs arī Latviju īsti neierakstījās, jo tie bija pārsvarā cilvēki, kas interesējās pa Poliju, Čehoslovākiju tajā laikā vai vēlāk Čehoslovākiju, Balkāniem. Nu, ja gribēju rakstīt pa Latviju, tas bija jādara caur Krievijas prizmu tajā laikā. Un, nu, bet man interesēja Latvijas vēsturi un tāpēc arī es to izvēlējos. Par ko tu rakstīji? Es uzrakstīju par 5. Gada revolūciju. Konkrēti par federatīvo komiteju, kas bija latviešu sociāldemokrātu un ebreju, tajā laikā teica Žīdu bunda, kopīga organizācija, kas pārvaldīja Rīgu tās revolūcijas pašās karstākajās dienās, oktobrī un novembrī 5. Gadā. Vai, nu, tavuprāt, tas, ka var iet... Un vienkārši, lai paskaidrot, kāpēc tas man interesē, tāpēc, ka tur bija... Pirmkārt, man likās, ka 5. Gads kopumā Latvijas, nu tajā tradicionālā Latvijas vēstures stāstījumā, ko arī mēs mācījāmies trimdas skolās, īstenībā tam nebija pievērsts atbilstošā uzmanība, bet tam bija, 5. Gadam bija ļoti liela nozīme latviešu pašapziņas nostiprināšanā tajā, un tas būtu viens, un tas otrs ir, ka bija pieejami dokumenti tieši caur Bundu, jo Bunda arhīvs bija Ņujorkā. Vēlreiz viens pieņem, ka ir Ņujorkā, kur bija ļoti daudz materiāla par to, kas notika Latvijā tajā laikā, kuras neviens līdz tam nebija skatījis, un tā, ka man bija iespēja arī ar to iepazīties. Vai mēs varam kaut kādā ziņā, nu mēs pēdējā laikā salīdzinām gan šī brīža Ameriku ar Reagan Ameriku, domājot par republikāņiem un to, ko viņi dara, gan arī nu, par to, kādā veidā interesi par Krieviju vai Padomju Savienību bija augstā kara laikā, kurā arī tu mācījies, nu, kad jau tas gan bija pārmaiņu laiks, bet tomēr. Un kāpēc, nu, cik galā mēram, mēs varam teikt, ka tā rietuma izpratne par to, kas ir Krievija un ko no viņas sagaidīt, ir adekvāta vai nav īpaši adekvāta? Es domāju, ka būtu kļūdaini teikt, ka ir viena rietuma izpratne par šo jautājumu. Man viens no profesoriem bija Richards Pipes, kurš, es domāju, neatpalikt ne no viena no mūsu savā aizdomās un teiksim, skepsē par ne tikai par komunistisko, bet vispār par Krievijas mērķiem un vēsturisko lomu, jā, teiksim, viņš tā, ka tas, un viņš bija viens no Reagan padomdevējiem, kamēr, nu, teiksim, tā viņš strādāja Nacionālā drošības padomē vienu brīdi arī, kamēr Reagans bija prezidents. Bet, nu, jā, nu, tas, es, man ir jāatcerās George Keenans, kas ir ļoti pazīstams amerikāņu diplomāts, protams, mēs varam pateikties viņam, par šo konceptu, ko Amerika izmantoja vairākas gadu desmitas par to ierobežošanu, containment, kā to angliski sauc, ja, ka tiesim, ka ir jācenšās panākt, ka padomju
ietekme nepieaug pasaulē. Viņš savās atmiņās ir rakstījis, un es teiktu pa brīdim atceros, viņš saka, ka, teiksim, ka pārsvarā rietumnieki Krieviju nesaprot. Un ja viņi kādreiz ieskatītos Krievijā un saprastu, kas tur notika, tad nākamais, ko viņi darītu, viņi brēgdam, mestos beigt pretējā virzienā no tā, ko viņi ir redzējuši. Kīnans varētu teikt, ka diezgan labi no jūs saprat Krievi. Tā, ka tas ir, es domāju, ka tā protams, tā... Nu, kaut vai paskatāmies uz to, kas tagad notiek Ukrainā, tas tā pilnīgi ciniskā nevērība pret pašu cilvēku dzīvību, ko mēs redzam, Krievijas taktikā uzbrukumos Ukrainā, nu, tas, es domāju, ka nu, rietumiem var daudz ko pārnest, bet, teiksim, tā, nu, šāda veida vienkārši lielgabala gaļas izmantošana karā nav bijusi rietumiem raksturīga pēdējo, nu, Pirmā pasaules karā varbūt, un es domāju, tas atstāja tik dziļas rādes, ka, teiksim, neviens nav īsti gatavs tā vairs darīt, un, teiksim, tas domāju, daudziem cilvēkiem, viņi varbūt viņi to intelektuāli redz, bet emocionāli viņi to īsti nevar saprast. Bet, nu, pēc Ukraiņas statistikas vairāk kā 300 tūkstoši, laikam, bija nogalināto Krievijas karavīru šajā karā. Vai šis skaitlis vispār nerezonē Krievijas sabiedrībā vai... Nu, man, kā tev atbildēt, es domāju, ka tur ir tas, es domāju, ka Krieviem ir, mēs redzam vēsturē bieži vien, viņi ir gatavi pieņemt to, ka valsts viņus izmanto un pazemo daudz lielākā mērā nekā daudzās citās sabiedrībās, ja paskatās arī... Svetlāns Aleksejevičs grāmatā second hand time frame second hand, ja tur vienkārši, nu, es to grāmatu uzsāku lasīt pēc tam, kad jau bija sācies, nu, pilnmēroga uzbrukums Ukrainā, un tas ievads tajā grāmatā, kurš ir rakstīts, ja nemaldos, 12. vai 13. Gadā, viņa raksta par to, ka mēs, runājot par postpadomju cilvēkiem tajā Krievijas kultūras telpā, ka mēs pēc būtības pēc kara nevaram iztikt, jā, teiksim, mēs esam audzināti tā, ka viss, teiksim, viss mūsu skats uz dzīvi un to, ka, kāpēc sabiedrība eksistē un kas ir valsts mērķis, ir saistīts ar karu. Un tā, es domāju, tas ir viens aspekts, kas ļoti nopietni rezonē Krievijas sabiedrībā noteikti. Un tas otrs tajā grāmatā viņa apraksta gadījumu ar vienu, nu, tajā laikā jau vecu vīru, kurš bija padomju armijā iesaistīts ziemas karā, Somi viņa saņēma gūstā, un tad viņš stāst, nu, es tagad neesmu, vai viņš pats stāst, ja meita pārstāst, viņa tās atmiņas, bet par to, kad pirmkārt viņš bija pārsteigts un šokēts par to, kā Somi pret viņu izturējās, ka viņi cilvēcīgi pret viņu izturējās, un tad, kad notika gūstēkņu apmaiņa pēc kara, viņš atcerās, kā Somi ar gaveliem sagaidīja visus savējos, ko viņi kas atgriezās un priecājās par to, kamēr visi tie, kas atgriezās padomi pusē. Protams, pirmais sos bija, jūs esat nodevēji, kāpēc jūs kritat gūstā, un viņi tika visi aizsūtīt uz nometnēm. Un tā vai tā, viņš mūža beigās vienkārši tā noliec galvu un to tā kā pieņem kā tādu nolemtību, ka tur jau neko nevar darīt, un tā varbūt arī pat bija pareizi, viņš kaut kādā veidā sevi pārliecinājis par to. Ne, jo tas lielais jautājums ir, nu, kāpēc tāda sabiedrība pastāv, jo ja tas būtu kaut kāds Staļina modelis, kāds tika realizēts 37. Gadā ar sarkanā teroru laikā, tad skaits, ka terors ir tas, kurš, nu, uzturēja no saīršanas. Šobrīd vairākiem ekspertiem uzdodot šo jautājumu, vai Krievijā ir kaut kas līdzīgs 37. Gadam, visi saka, ka nē. Nu jā, nu nav, bet domāju, nu, teiksim, jautājums, kas to sabiedrību, nu, vispār? Jā, tas ir, nu, es domāju, tur ļoti liela loma noteikti ir arī tam atklātības trūkumam. Ka cilvēki nespēja savā starpā komunicēt, ka ir sabiedrība atomizēta, ir, teiksim, nu, tāds ļoti saskaldīta, fragmentēta. Tas jau bija totalitārās sistēmas viens no galveniem mērķiem panākt, lai cilvēki nevar veidot kādas horizontālas saiknes. Un tā jau bija eksistējusi Krievijā jau labu laiku pirms
komunismu un turpina eksistēt vēl aizvien. Es domāju, ka mums Latvijā, piemēram, ir tā laime, ka patiesība sakot, nu, par spīti tam, ka bieži saka, mums nav demokrātijas tradīcijas, blā, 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 blā. Īstenībā mūsu vēsturē ir diezgan daudz tādas veidojumi, kas dod pamatu tāds demokrātiskākai pārvaldības formai. Ja mēs atceramies, jau 19. Gadsimtenī vēlēja pagasts vecākos, ja. Pēc tam, ka sākās nu, ekonomiskās pārmaiņas 19. Gadsimtenī vidū ļoti aktīvi izveidojās dažādas krājaidzdeva sabiedrības, lauksaimnieku sabiedrības un tā tālāk un tā tālāk, nu, kaut vai tie paši kori. Ja. Tas viss ir, tā visi ir pašiniciatīva, tā ir visi pašorganizēšanās, kas jau eksistēja, nu, mums tagad jau gandrīz 200 gadus. Ja. Un, nu, tiemžēl Krievijā tādas pieredzes nav, teiksim, ja es pareizi atceros, man liekas, tad vienā no, ir trimdā iznāca šie biezie sējumi ar Latvijas vēsturi Daugavas, tā sērija, kas sākās ar 1500. Gadu, un tad beidzās ar Latvijas neatkarības zaudēšanu 1740. Gadā, bet tur Švāba rakstīja par latviešu sabiedrību 19. Gadsimtenī, un, nu, teiksim, tā statistika par dažādu veidu, kā mēs tagad viņu sauktu nevalstiskām organizācijām. Latvija bija viena no vienām Krievijas impērijā, kur tas skaits bija vislielākais uz iedzīvotāju skaitu. Jā, teiksim tā, ka nu, šie demokrātijas nu, tie ķieģelīši mums jau eksistēja pirms tam Krievijā, diemžēl viņi nebija. Man liekas interesanti arī, ka mēs šajā laikā, kad Ukrainas kara kontekstā apšaubām un arī diskutējām par daudzām ar padomju un Krievijas impērijas saistītām lietām, nu, pārsvarā gan par padomju dzejniekiem un viņu kolaborāciju un lomu bieži runājam. Tu izvirzīji arī nesen tēzi runāt par Krišānu Valdemāru, kas ir daudz jau, mēs ejam tad jau atpakaļ daudz sanākā kontekstā, lai izvērtētu šo te, nu, es nezinu, izpratni par Krievijas impēriju un Latvijas pašnoteikšanos. Jā, tas vispār ir interesants jautājums par Valdemāru, jo no vienas puses... Tas bija vispār zināms, ir kā fakts, bet nu, kaut kā mums patīk par to nerunā. Jā, kā ir viskas jāizlasa šķirklis par viņu nacionālā enciklopēdijā, kas visiem ir pieejams internetā, un tur tas viss ir skaidri pateikts. Nu, jā, nē, nu, viens ir skaidrs, ka es domāju, ka tā... Ierastā izpratne par vēsturi vienmēr mēdz būt diezgan plakana un arī zināmā mērā mitoloģizēta. Un tas pat nav nepareizi. Mums ir jābūt kaut kādiem ideāliem, kaut kādiem noteiksim varoņiem un, tas, un tādai sapratnē, kas mēs esam bijuši un kas mēs vēlamies būt. Un Krišāns Valdemārs noteikti, nu, es domāju, ka viņa nopelni latviešu modernizācijā un latviešu pašapziņas celšanā ir neapšaubām. Un tur es domāju, ka tur neviens nevarētu neko iebilst. Un tas, es domāju, ka ir pilnīgi pareizi, ka viņu vārdā ir nosaukt iela Rīgā, jo teiksim, tas, ko viņš panāca kaut vai, ja viss, ko viņš būtu izdarījis, ja viņš būtu tas, ka viņš bija Pēterburgas avīžu nu, izdevējs, ja, un panāca šī laikraksta iznākšana, kas bija tas, nu, tas grūdienis, kas pēc būtības uzsāka pirmo atmodu un latviešu noformēšanos kā politisku nāciju, ar to vien pietikt, ja, un, protams, viņš arī daudz ko citu darīja, bet viņa politiskie uzskati un arī tā izpratne par to, ar ko latviešiem būtu jādraudzējās, lai aizstāvētu savas intereses. Nu, jāatsaka, arī viņš nebija vienīgais. Jā. Andrejs Pumpurs arī diezgan līdzīgi domāja, ka vismaz, teiksim, vienu brīdi viņam ir dzejoļi par to. Es tagad necitēšu precīzi, bet kur viņš saka, ka rietumu mūs iekala važā, austrumus mūs atbrīvoja. Jā, teiksim, nu, tas ir nu, tas, tā doma, ka ir jādraudzējās ar Krievu valdību, Krievijas valdību, lai sevi aizstāvētu pret Vācu muižniecību. Tā nebija, nu tā bija diezgan izplatīta 19. Gadsimteņa otrā pusē. Es domāju, tam ir arī nopietnas sekas arī turpmākā Latvijas vēsturē. Nu, kaut vai, es domāju, sociāldemokrāta kustībā, ja, kas arī daudz, nu, kas daudz no kuriem pēc tam kļuva pa komunistiem, es domāju, ka, teiksim, šis domāšanas veids viņos arī bija
nu, pārmantots no, no tiem atmodas laika domātājiem zināmā mērā. Tā ka tas mums, mums par to, protams, ir jādomā, jo kā mazai tautai starp, nu, atrodamies tur, kur mēs esam, un, un tur vieniem pašiem pilnīgi, nu, mēs neesam, es nezinu, kā Ķīna, kas var būt, bet pārliecināt, ka vienā, kas notiks, mēs te būsim. Nu, ir vienmēr jāmeklē sabiedrotie, un tajā laikā vismaz vien brīdi Krievija likās, un Krievijas valdība likās, kā varbūt tā perspektīvā, kā sabiedrotā. Nu, izrādījās, ka tā bija diezgan fundamentāla kļūda. Un tas jau parādījās jau tajā pašā 19. Gadsimtenī. Nu, 80. Gados Latvijā notika tā saucamā Manaseina revizija, kas pēc būtības, pēc kuras ieviesa krievu valodu kā obligāto mācību valodu visās latviešu skolās, kur līdz tam bija mācību valoda bija latviešu valoda. Tā, zināmā mērā, arī bija šīs te, rusofīlās izvēles sekas. Jau tad Valdemāram un citiem pārmeti par to, tas nav kaut kas tāds, kas tikai tagad mēs esam ar vēstures, teiksim, nu, teiksim, skatoties no mūsdien pozīcijām, saprotam, ka tā bija kļūt jau tad, par to bija diezgan liela strīda, un, teiksim, un tas tā nebija pašsaprotama izvēle, bet es domāju, ka mums ir jāsaprot, kāpēc viņi tā domāja, kāpēc viņi tā izvēlējās, un arī jāpadomā par to, kā mēs, ko mēs varam darīt, jo, man liekas, nu, labi, tā tas bija, un es to izrakstīt no vēstures nedrīkst, bet es domāju, mums arī ir jāsaprot, kā mācīties no šīm, kā izrādījās kļūdām, lai mēs tās neatkārtotu. Tā, tas nozīmē, ka principā šobrīd ir laiks pieķerties tā 19. Gadsimta beigu posma analīzē, kas nu es, mūs, es ko domāju, mēs ka... uzskatījām par savu nacionālās atmodas pirmsākumu. Es domāju, ka nu, tas, man liekas, ir pilnīgi absurdi, ka šobrīd gandrīz visa nauda, ja ne visa nauda, kas tiek veltīta Latvijas vēstures pētniecībai, aiziet tikai uz 20. un 21. Gadsimtu, jo lai tiešām saprastu, kas mēs esam un no kurienes mēs nākam, mums ir jāskatās arī ne tikai uz 19., uz 18., uz 17. un tā tālāk. Tur visos tajos laikmetos ir lietas, kas mums ir jāsaprot, lai mēs apzinātu, saprastu, kur mēs, kā mēs esam nonākuši tur, kur mēs šobrīd esam. Tu pagājušajā gada nogalē žurnālā ir rakstīts, ka Putina stratēģija šobrīd ir skaidra. Gaidīt līdz rietumiem izsīgas griba palīdzēt viņu noskatītajiem upurim, tas ir Ukrainai. Man radās cits jautājums, nu vai Putinam ir dots neierobežots laiks gaidīt, vai viņu paši nekas neapdraud? Jo mēs ļoti, nu, šajā gadījumā izceļam viņa stiprās puses spētiņās. Es domāju, viņam nav dots neierobežots laiks, un īstenībā tagad... Igaunijas aizsardzības ministrija ir izstrād, viņam tāds, viņi nākuši klajā ar tādu kā diskusiju, nu, tā, nu, tā, tā pētījumu, lai rosināt diskusiju rietumu sabiedrotajos un Ukrainas atbalstītājos par to, kas varētu būt Ukrainas uzvaras stratēģija, un viņi tas viens no galveniem tiem, nu, mērķiem ir pateikt, ka Putinam nav neierobežots laiks, mums ir jādod Ukrainai līdzekļi, lai viņi izturētu nākamo gadu, lai aiznākamajā gadā, kad Putins būs tiešām sācis izsmelt visas savas cilvēku rezervas un arī materiālās rezervas, lai tad Ukraina var izmantot šo brīdi un pāriet pretuzbrukumā. Tad nākamais gads ir jāiztur, 25. Gads ir tas gads, kad varētu notikt lūzums Ukrainai par labu. Tā ka, tā ka Putinam nav neierobežots laiks, bet es domāju, ka viņš vēl aizvien uzskata, ka ja viņš, nu, viņš tic, ka Trumps, ja viņš cer, ka Trumps tiks ievēlēts, ja Trumps tiks ievēlēts, tas būs ārkārtīgs trieciens gan kopējai rietumtai, nu, tā, nu, tai vienotai frontei Ukrainas jautājumā, es domāju, tur noteikti esam tas atbalsts, Amerikas atbalsts, jau tagad mēs redzam, kā republikāņi tur kavē atbalsts sniegšanu Ukrainai, nu, tad es domāju, teiksim, tas Amerikas atbalsts vispār varētu izsīkt. Ja, ja Trumps tiks ievēlēts, par to mēs varam parunāt. Es neesmu tik pesimistisks šajā jautājumā, bet jebkurā gadījumā tas tā ir Putina stratēģija, un droši vien, ka nākamo gadu viņš vēl var izturēt. Bet, nu, es saku, teiksim, tā Ukraiņa tas pētījums, es arvienu, tas Igauņa pētījums, nu, viņi tā diezgan, viņi uzskata, ka
Putinam ir vēl gads pusotrs, jā, ko viņš var karot. Un tad, jā, ja Ukraiņa spēja noturēties tik ilgi, tad viņi var uzvarēt. Bet nu, daudz izskan arī minējumi, nu, ka Krievija atšķirībā no kara sākuma ar Ukraiņu ir mainījusies. Tā nav gluži tā pati Krievija, nu, kuru mēs visi asmējām par to, kā viņiem neveicās. Mm-hmm. Vai, un te tas jautājums, vai tā ir vienkārši tāda, nu, tāda propagandas retorika, kas tiek izplatīta, kā būtu jādomā par Krieviju, vai mums arvien grūtāk ir novērtēt Krieviju? Jo ir skaidrs, ka par prezidenta vēlēšanām tur nekāda neskaidrība nav nākamgad. Ja tur ir, nē, nu, Navaļņīs ir aizvest uz cietumu Arktikā. Un... Nē, nu, tur arī pirms tam, kad Navaļņi... atcelus citu ieslodzījumu vietu, un, man liekas, nekādi jautājumi nevarēja būt. Tas vienīgais jautājums varētu būt, cik procents Putins izvēlēsies, teiksim, kur, kas būs tas pārsvars, ko viņš uzskata par politiski izdevīgāko sev piedēvēt. Bet, jā, tas... Pa to Krievijas spējām, nu, mēs redzam, ka no vienas puses viņi ir iemācījušies aizstāvēties. Ja? Tas ir skaidrs, tās Ukraiņu centieni izlausies caur viņu tranšējām un to frontes līniju. Tā bija lielā mērā nesekmīgas, ja tie panākumi bija diezgan ierobežoti. Un viņu spējas ar to saucamo elektronisko, tajā elektroniskajā vidē, ar droniem, ar visādu tur otras puses dronu, kaut kādu tur apkarošanu, tur viņiem acīm redzot, viņi ir kaut ko iemācījušies, viņiem tā spējas ir tajā pašā laikā. Mēs redzam, ka viņi vēl aizvien nespēja nosargāt savus karkuģus Krimā, tikko kā. Vēdos, ja vēl viens novačarkās, ka uzlaist gaisā, ka ja Ukraiņiem iedod avansētas rietumu raķetes, tad viņi spēja arī notriekt Krievijas it kā viss avansētākos iznīcinātājs un bumbvedējs. Tā, ka šajā jomā viņiem tik labi neveicās, bet, nu, teiksim, tas tā droni kā jauns faktors šajā karā, kas dod milzīgas priekšrocības aizstāvībai, ja viņas kaut cik efektīvi izmanto. Acīm redzot, nu, ar to viņi ir apguvuši, un to ir ļoti, teiksim, ja nenotiks kaut kas tāds, kas lauž viņu spējas vispār nodrošināt pietiekam daudz cilvēks frontē un pietiekam, nu, viņu apgāda ar munīciju un papildspēkiem un tā tālāk. Nu, acīm redzot, šo fronts līniju viņi varēs noturēt, un tāpēc tam mērķim ir jābūt vienkārši turpināt malt līdz tam brīdim, ka viņiem nav vairs ko tajā gaļas mašīnā mest iekšā. It kā šobrīd pastāv ekspektācijas uz kaut kādu jaunu veidu militārām tehnoloģijām, kas ļautu Ukrainai aizstāvēties, vai tā ir tāda? Nu, Zalužnīs savā rakstā slavenajā diekānamest par to, kas ir nepieciešams, lai Ukraina varētu virzīties uz priekšu, tieši izvirzīs šo kā galveno jautājumu, ja, ka ir jābūt kādam tehnoloģiskam lūzumam, kas ļauj nodrošināt, ka tas aizstāvības milzīgās priekšrocības, ko droni rāda, nu, ka tās kaut kādā veidā tiktu apietas vai pārvarētas. Nu, es ļoti ceru, ka kāds pie tā strādā. Nu, noteikti kāds pie tā strādā, es ļoti ceru, ka kādam sekmējas un viņi atrod to atslēgu, bet es nedomāju, mēs uz to varam paļauties. Gribu mēs redzam Drupina Ungārijas uzvedību Eiropas līmenī, un to pašu mēs redzējām pagājušā gada ietvaros arī Amerikā ar republikāņu uzvedību. Nu, Eiropā, jā, Ungārija, zinām, ir likus kaut kādas sprunguļus Eiropas Savienības līmenī. Tas nenozīmē, ka Francija vai Vācija vai Lielbritānija vai pat Norvēģija, Nīderlande vai pat mēs individuāli nevaram rīkoties. Mēs jau visi to varam. Jā, teiksim, katra atsevišķa valsts var, un es teiktu, ka teiksim, tieši tā militārās rūpniecības ražošana, nu, kaut vai tādā Vācijā Rheinmetall ir viens, droši vien, nu, būtu spēlēt milzīgu lomu šādā militārā rūpniecībā, nu, Vācijas valdībā ir vienkārši jāapsēžas un jāizdomā, kā panākt, lai Rheinmetall var saražot visu to, kas ir nepieciešams, jā, un tas varbūt nav pat tik ļoti atkarīgs no Eiropas Savienības. Amerikā jā, nu, tur tas republikāņu
bloķējošais mazākums pārstāvju palātā, tā ir nopietna problēma. Es ceru, ka nākamā gada sākumā tā, nu, kaut kāds risinājums tiks rasts, bet nu, es teiktu, ka nākamā... Risinājums augstākajā tiesā ASV vai tas būs? Nē, tas ir atkal jautājums par Trumpu, jā, tieksim, bet tieši tas jautājums par to, ka ASV kongress nevar, no, nevar senatoru un kongresmeņu vienoties par to likumdošanas paketi, kurā... visu intereses pēdiņās tiktu apmierināts, lai varētu tad apstiprināt tos 60 miljardus, ko Baidens grib piešķirt Ukrainai. Nu, un tas šobrīd tā, sarunas ir pārtraukts tieksim, svētku laikā. Nu, jācer, ka janvārī viņa to tiks galā. Tas būtu ļoti nepieciešams. Man liekas, nu, man liekas arī tas spiediens no... Nu, teiksim, tā republikāņi skatās uz aptaujām un viņi redz, ka kas, protams, ir tā, es domāju, mums tāda nebijusi situācija, ka demokrāti ir tie, demokrāti partijas atbalstītāji ir tie, kas atbalsta militāro palīdzību Ukrainai. Līdzīgi augstā kara laikā, kad, nu, grib vai negrib, bet, teiksim, tās nedaudz centriski kreisās idejas, ko pārstāvēja demokrāti, viņi, protams, visu laiku baidījās, ka, teiksim, un tā arī bieži notika, kad viņiem uzbruka, ka viņi kā esot komunisti, jā, un ka, teiksim, visu, teiksim, tā kā sociāla atbildīgā politika saistīta ar komunistiem, nu, tas viņus, protams, darīja tāds piesardzīgāks arī pret visādiem uzbrukumiem, nu, teiksim, tādā. Aptaujas šobrīd rāda Trumpam nelielu pārsvaru. Un man ir jautājums pēc tā, kāpēc viņa prezidentūras pret visām ierosinātajām lietām un pierādījām. Kā kaut kas tāds vispār ir iespējams? Varbūt naivs jautājums, bet tomēr. Nu, pirmais, ko vajadzētu atcerēties un ko saka pilnīgi visi cilvēki, kas seko Amerikas sabiedriskās domas aptaujām, ir, ka aptaujas šobrīd nenozīmē neko. Ja, teiksim, gadu pirms vēlēšanām tas, ko cilvēki saka, tam var būt ļoti maz sakars ar to, ko viņi, kā viņi faktiski balsos pēc gada. Jo viņi, kā mēdz teikt, nav īsti vēl pieslēgušies. Un tas skaidrojums, kāpēc šobrīd Trumpam varētu būt nedaudz lielāks, nu, pēc dažām aptaujām ir nedaudz lielāks atbalsts. Cilvēki vēl aizvien ir nelaimīgi par lielo inflāciju, kas... Tagad jau ir beigusies Amerikā, bet kas tajā pašā laikā, kad mums bija, viņiem arī bija diezgan augsta inflācija. Baidens atstāja veca vīra iespaidu, kas daudziem cilvēkiem nepatīk. Jānāks viņš arī nekļūs. Jānāks viņš arī nekļūs, jā. Un šie divi faktori kaut kādā mērā, es domāju, ka daudziem vēlētājiem liek domāt, nu... Nu, viņi šobrīd vēl nav gatavi pateikt, jā, es atbalstu Baidenu, jo viņi vēl dzīvo kaut kādā tādā, es teiktu, fantāzijā, ka varētu būt kāds cits. Nu, varbūt būs kāds cits, kas atnāks, jā, kas man labāk patiks. Bet tur jau tā lieta, ka šobrīd tā izvēlē... Cits var atnākt tikai Trumpa vietā. Jā, ja viņu... Jāsaka, tieslēms, ka viņš nedrīkst kandidēt. Baidena vietā ir ļoti grūti iedomāties, ka kāds cits varētu atnākt, izņemot, nu, ja Baidenam veselība saglabājās, jo tas vienkārši ir praktiski neiespējami partijai nomainīt kā kandidātu cilvēku, kas tajā brīdī ir prezidents. Ja viņš saka, ka viņš grib kandidēt, tā būtu pilnīgi politiska pašnāvība kādam citam teikt, nē, Es tavā vietā, es tevi gribu nomainīt. Ja? Nu, tas, un es domāju, ka tas arī pašai demokrātu partijai būtu ļoti kaitīgs lēmums, jo kas notiktu būtu, ka nākamie 6-8 mēneši paietu savstarpējās cīņās, ļoti nepatīkamās asās, kas novainātu partiju. Beigās droši vien tas pats Baidens tā vai tā tik nominēts, bet viņš būtu vēl, nu, viņš būtu vājākā pozīcijā nekā viņš būtu, ja viņš visu šo laiku var izmantot vienkārši gatavoties pašām vēlēšanām. Bet, nu, tā, es saku, teiksim, cits Baidena vietā nebūs, un tad, kad cilvēkiem nākamgad, oktobrī, novembrī, būs faktiski jāpieņem lēmumus,
Tad viņi sāks domāt par to citādi, jo tad nav tā, ka es, nu, es vēlos, ka būtu kāds, kas ir jauns, skaists, atbilst visiem maniem priekšstatiem par ideālo politiķu. Tad būs izvēles ar diviem ļoti konkrētiem cilvēkiem. Un tajā brīdī, pirmkārt, tas viss, ko tu saki par Trumpu, to līdzinējo vēsturi, nu, cilvēkiem tas būs jānoliek svaru kausos pret to, ka, nu, labi, vai es tiešām gribu balsot par šo cilvēku un nevis par, to, par Baidenu. Ja Trumpu notiesās kādā no krimināllietām, nemaz nerunājot par to, ka viņi varētu visvar, ka viņam varētu liekt kandidēt balstoties uz konstitūciju, bet ja, viņa, ja viņu notiesā kādā vienā no krimināllietām, ļoti nozīmīgs skaits republikāņu teikuši, ka viņi viņu neatbalstīs, ja viņi notiesā. Tikai tajā gadījumā. Un viss iepriekšējās reputācijas nu, jautājumi. Es domāju, tas jau iezīmē to, ka varbūt arī viņi kaut kādā citā, citas lietas arī varētu likt viņiem. Bet ja viņiem tagad prasa, ja Trumpu notiesās, un tad tas atbalsts viņam nozīmīgi samazinās. Ja? Teiksim tā, ka šis vēl aizvien kaut kādam pietiekam nozīmīgam republikāņu vēlētāju skaitam ir svarīgs faktors. Viena lieta ir tā, ka šobrīd Amerikas... Nu, visi politiskie zinātnieki, kas šo jautājumu ir pētījuši, ir nākuši pie secinājuma, ka ekonomikai ir ļoti liela ietekme uz cilvēku izvēle prezidenta vēlēšanās. Ja ekonomiskais stāvoklis ir labs, cilvēki mēdz balsot par esošo prezidentu. Un šobrīd Amerikai ekonomikas stāvoklis ir, nu, ir grūti iedomāties, ka vispār varētu pat teorētiski būt labāks. Izaugsme ir pār par 4%, kas tādai attīstītai kā, ekonomikai kā Amerika ir nu, kaut kas nu, ļoti neparasti, ja tieksim, ka tik strauji izaug. Bezdarbs ir ļoti zems. Inflācija tagad ir nu, pilnīgi nu, praktiski pazudusi. Ja, cilvēku ienākumi, ir sevišķi cilvēku ienākumi, teicam, cilvēki ar zemākiem ienākumi, viņa ienākumi pieaugums pēdējos gados ir bijis manāms. Un tā inflācijas ietekme uz cilvēku pašsajūtu un teicam, to, kā viņi vērtē situāciju, līdz nākamā gada beigām būs jau būs pazudis cilvēku, būs pieraduši pie jaunā cenu līmeņa, un viņi, principā, es domāju, ka viņi varēs sākt novērtēt to, ka paklausies vispār viss ir diezgan labi. Jā. Tā ka tas ir trešais faktors, un ceturtais faktors ir, ka kopš, nu, pēc būtības, kopš Trumpa ievēlēšanas demokrātiem konceptiem ir gājis daudz labāk visās vēlēšanās nekā bija gaidīts, un tagad ir nācis klāt, vēl viens faktors, kas ir augstākās tiesas lēmums, kas pēc būtības atcēla konstitucionālās tiesības uz abortiem, kas nozīmē, ka daudzos štatos jau tagad tiek pieņemti likumi, kas vai nu pilnībā aizliedz vai tikpat kā aizliedz abortus. Un tas ir ārkārtīgi mobilizējošs jautājums par labu demokrātiem, jo ļoti daudz, nu, teiksim tā, sievietes, kas citos apstākļos iespējams balsot par republikāņiem, šajā gadījumā saka, nē, bet šis ļoti būtiski aizskar manu privāto dzīvi, un es nevaru to pieļaut. Un tā lieta ir tāda, ka republikāņu partija, tas pats Johnsons, kas tagad tika ievēlēts par pārstāvi palātas spīkeru, viņš ir par abortu aizliegumu visā Amerikā. Pilnīgu abortu aizliegumu visā Amerikā. Ar to vien droši vien pietiktu, lai demokrāti varētu teikt, jūs balsojat par Trumpu un rezultāts būs, ka visā Amerikā var tikt aizliegt abortu. Vai tas ir tas, ko jūs gribat? Un šis jautājums pats par sevi var potenciāli būt izšķirošs. Tā ka es domāju, ka no tā viedokļa, un es... Protams, tu man esi uzaicinājis, lai es pats izteiktu savu viedokli, bet es, teiksim, es domāju tāpēc, ka mēs visi skatāmies uz tām aptājām un domāju, nu kāds, un tur nu, izskatās slikti, ja, un mums ir pamats satraukties, un tā tā, es apskatījos The Economist, tu zini šo cienījamo izdevumu. Viņi paprasa, viņiem ir tāds speciāls sevišķs panels ar cilvēkiem, kas ir pierādījuši, ka viņi ir sevišķi labi spēja prognozēt nākotnes notikumus. Un viņi paprasīja šai te, ekspertu komandai, kas uzvarēs nākamgad vēlēšanās, un 65% teica, ka demokrāts. Ja. Tā ka es, tas liecina, ka cilvēki, kas teiksim, mēģina teiksim, konstatēt, kas ir tie faktori, kas varētu šo vēlēšanu izšķirt, nu, tas liecas domāt, ka demokrātam ir labā, nu,
visticamāk Baidens, ja, ka demokrātiem ir labāks izredzes uzvarēt. 35% par labu republikāniem, protams, nav maz, bet, nu, tomēr es domāju, tas, es arī domāju, ka visdrīzāk Baidens uzvarēs, bet nu, nekas nav akmenī kalts, un es domāju, risks, protams, ir liels, tā ka mums ir arī, mums ir jābūt vismaz gataviem tam, ka tas varētu arī nenotikt. Vai, nu, Špīgela pagājušajā nedēļā ziņoja par iespējamiem fake news pirms Eiropas parlamenta vēlēšanām Jā. Eiropā nākamā gadā. Ja mēs atceramies nu, ASV prezidenta vēlēšanas un to, kādā mērā, kādā veidā Krievija izmantojot sociālo mediju instrumentus ietekmēja vēlēšanu rezultātus, vai šis, tavuprāt, būs mainījies vai... Jo mēs domāju, zinām domāju, Elonu Masku gadījums ar Twitter vai X nopirkšanu. Mm-hmm. Turpat nav nepieciešams Masks, es domāju, ka tur tā, ne, šī problēma kļūs aizvien nopietnāka, tagad pēdiņās pateicoties mākslīgam intelektam iespējas viltot cilvēku balsis ļoti ticamā veidā, ir sasnieguši tādu pakāpu, ka tiešām ir ļoti grūti atšķirt, ierakst video, cik var spriest, vēl aizvien nav iespējams uztaisīt tā ļoti, nu tā, kad tu paskaties un tu nevar atšķirt, jā, jā, bet audio var, tas jau ir noticis, Slovākijas vēlēšanās jau parādījās viltoti audio ieraksti, kur, nu, tas eiropeiskais kandidāts, kurš galbeigās, kur partija neuzvarēja, tur, nu, sarunāja visādas neglītas lietas, tas izrādījās pilnīgs feiks, bet, nu, tas izplatījās Slovākijas sociālajos tīklos. Tā, ka es domāju, ka šī problēma noteikti pastāvēs, jā. Bet, domāju, atgriežos vēl pie tā, man izbrīna jautājumu, kādēļ republikāņi nepiedāvā neko līdzvērtīgu kā Reigan? Kas ir tas būtiski atšķirīgais? Tie ekonomiskie jautājumi? Jā, nu mēs varētu veselu raidījumu droši, un es domāju, ka ja tu paskatītos kaut kādos Amerikas podcastos būtu, tur vienkārši varētu stundām runāt par to, kas ir noticis Amerikā pēdējos 40 gados un kas ir noticis ar Republikāņu partiju šajā laikā, bet nu, tas būtiskākais ir, ka Republikāņi jau īstenībā kopš Nixon laika. Ja. Viņi ir balstījuši savu piedāvājumu uz tādu, patiesību sakot, diezgan paradoksālu koalīciju, kas no vienas puses ir baltā strādniecība, baltā dainā strādniecība, kura nav apmierināta ar tām dažādām izmaiņām, kas ir notikušas Amerikā kopš 60. Gadiem, gan sakarā ar rasu vienlīdzību, gan, es domāju, ar dzimumu vienlīdzību un tā tālāk. Teicam, ka, nu, es to negribētu tā rūpi saukt par rasismu, jo es domāju, ka individuāli droši vien viņi nu, neuzskata, ka viņi ir rasisti, un varbūt, ka vairākums arī tādi nav, bet tā vai tā viņi jūt, ka viņu tā loma sabiedrībā kaut kādā veidā viņi tiek, ja negluži marginalizēti, viņi vairs nejūtas gluži tik svarīgi, kā viņi agrāk bija. Un ekonomiski arī šis laiks daudz viet ir bijis nu, tā izaugsma, kas tika pieredzēta Amerikā pēc otrā pasaules kara noteikti ir palēnājusies, tā ka tas ir otrs neapmierinātības iemesls un teiksim tā, ka tas, teiksim, šis ir viens aspekts, bet es arī negribētu noliekt, ka rasisms tur spēlēja lomu. Niksonam bija ļoti apzināti, ko sauc par dienvidu stratēģiju, kur viņš mēģināja piesaistīt tos vēlētājus, kur agrāk balsoja par demokrātiem, bet kas bija neapmierināti ar pilsonu tiesību, teiksim, piešķiršanu melnādainajiem, un tad pēc tam pieslējās republikāņiem. Tā, ka tā ir viena daļa, un otra daļa no šīs koalīcijas bija nu, biznes šķira, teiksim, kur bija pa zemiem nodokļiem un lielāku brīvību uzņēmējiem un tā tālāk un tā tālāk. Un pēc būtības, kas notika, bija, ka tā ekonomiskā programma tika un ārpolitika arī, teiksim stingri militārā nostāja, teiksim, visos jautājumos un Amerikas varenība. Šīs divas lietas tika sakombinētas un pēc būtības
tā ekonomiskā programma un tā ārpolitiskā programma tika ieviesta balstoties uz to, ka to atbalstīja cilvēki, kuriem varbūt tas pat nebija viņu pēdiņās ekonomiskās interesēs, jo, nu, teiksim, tas ka Amerika saglabāja zemes nodokļus un neievies plašāku veselības aprūpu kaut vai. Ja? Tas noteikti nebija šo cilvēku interesēs, bet nu, viņi kaut kā to pieņēma tāpēc, ka tas viss nāca kā paketi. Nu, Trumps šo sasaisti ir, nu, ja ne iznīcinājis, tad katrā ziņā, teiksim, viņš ir atklājis, ka viņš var iegūt pietiekamu lielu atbalstu tikai balstoties uz tās pirmās grupas pēc būtības, un ka viņš pa to otro, kas ir saistīta ar biznesa interesēm un ārpolitiskām interesēm, nu, tas viņu sevišķi neinteresē, un, un līdz ar to, teiksim, viņš vienkārši to ir atmetis un izrādas, ka viņi tiem vēlētājiem tas nemaz varbūt tik ļoti arī neinteresēja. Jā. Bet kas, ir tā, kas tad pierādās savā ziņā, un tas ir arī viens no iemesliem, kāpēc demokrātiem ir gājis vēlēšanās pēdējos gados labāk nekā bija gaidīts, ir, ka tomēr šis te tīri, nu, tas aizvainoto, ja tā varētu teikt, atbalsts, tas tomēr nav vairākums. Un tad līdz ar to, nu, mēs zinām, Trumps pat Hillary dabūja vairāk balsts pat 16. Gadā. Nekā Trumps, jā, teiksim, absolūtos skaitļos tikai tā Amerikas vēlēšanas sistēma. Trumpam deva priekšrocību tāpēc, ka tas, kāds tie, tās balsts tiek sadalīts pa štatiem. Baidens saņēma vairāk balsu nekā jebkurš kandidāts ASV vēsturē par, un ievērojami vairāk nekā arī Trumps tajās vēlēšanās. Jā. Bet tas nozīmē, kamēr viss šis process ar ASV prezidenta vēlēšanām un Trumpa tiesvedībā notiek, ka šie jautājumi, kur Amerika spēlē izšķirošu lomu, Eiropā attiecībā uz Ukrainu tiek atlikti? Kā tavuprāt? Nu, Amerikā ir ļoti liela un sazarota valdība, un daudz kas var notikt, teiksim, neatkarīgi no tā, kas notiek kongresā vai pat Baltajā namā. Un mēs redzējām, ka, teiksim, un tas vienkārši tāpēc, ka Trumpam tas jautājums viņš par to neinteresējās, un tad Pentagons varēja turpināt strādāt, pat kamēr viņš bija prezidents, ja, nu, ASV militārais atbalsts arī mums, Trumpa administrācijas laikā turpinājās vienkārši tāpēc, ka Trumps tam nepievērs nekādu uzmanību, un tad vienkārši, nu, ģenerāļi turpināja darīt savu darbu, un viss tā kā bija okay. Es domāju, ka ja viņu atkal ievēlētu, tā tas nebūtu, jo, nu, viņš, bet, nu, tajos četros gados tā tas bija. Tā, ka tā, nu, es saku, tā, administrācija turpina darboties, bet kamēr, nu, ir dažas lietas, kuras ir kongresā jāapstiprina, un republikāņi šobrīd cenšas iedzīt Baidena stūri ar piespiežot viņu piekrist tādai imigrācijas politikai, kas savukārt atsvešinātu kaut kādu daļu no demokrātu balsotājiem, nu jā, un kamēr tur nebūs atrasts kaut kāds kompromiss, tas atbalsts Ukrainai ir kļūst pat ķīlnieku šajā te viņa savstarpējā tajā cīņā. Tādā nākotnes prognozēšanas vai modelēšanas situācijā nākamie 10 gadi, kas ir tas, kādā veidā, nu, būtu jātīst, jo ir skaidrs, ka mēs varam modelēt, kā uzvedīsies Krievija nākamos 10 gadus. Nu, redz, es domāju, ka tur ir dažādi scenāriji, kā mēs dzirdām, jā, no dažādām domnīcām nākā. Jā, jā. Tu viņi saka, ka ir jābūt gatavībā, ka Krievija varētu arī kaut kad uzbrukt Eiropai tuvāko 10 gadu laikā. Nu, to ir teicis pat Vācijas aizsardzības ministrs. Jā. Vācijas aizsardzības ministrs Pistorius pateica ne vairāk, ne mazāk, ka Eiropai ir jābūt gatavam līdz 2030. Gadam, ir jābūt gatavai karam. Tas, ka to saka Vācijas, turklāt sociāldemokrāts, politiķis, es domāju, tā ir milzīga izmaiņa domāšanā. Jā, un, teiksim, viņa tā rīcība vēl varbūt nav pilnīgi pievilkusies klāt šai atziņai, lai gan Vācija arī, teiksim, nu, sapurnos pēdējā gada laikā viņu atbalsts Ukrainai ir milzīgi pieaudzis, un viņa tagad, kā mēs zinām, ir otrie lielākie pēc absolūtos skaitļos. Jā, tā, ka teiksim, tas, ka mums ir jābūt gataviem tam, ka Krievija kaut kādā brīdī varētu atgūties un atkal kļūt par nopietnu draudu, tas ir bez šaubām. Un, jā, bet tas ir vairāk mūsu pašu mājasdarbs nekā kaut kas, kas ir saistīts ar Ukrainu. Bet tu arī redzi, ka Krievija, nu, varētu 10 gadu laikā, nu, pārorientēties un tad uzbrukt Baltijas valstīm, kā tad daži prognozē? Teiksim tā, tas... Ka Baltija ir tāds viņu ilgtermiņa mērķis.
Nē, nu, ja mēs izlasām, ko Kremlis prasīja 21. gada decembrī savā tajā slavenajā dokumentā, ko viņi izplatīja, ka, teism, kas vienmēr būtu pamats sarunām ar ASV par jaunu pasaules kārtību, tad viņi grib atjaunot Padomju impēriju līdz pat sazinu, Vācijas robežām, ja ne pat tālāk, ja viņi prasa izvākt visas NATO spēkus, nu, kas ir kaut kur ievest kopš 97. Gada, ja nu, tur, nu, tas, tur viņa ambīcijām nav tādā ziņā robeža, ja teiksim, Putins, man liekas, pats ir teicis, ka Krievijai robeža nav, ja teiksim, tā, ka tas, tā, ka viņi paņems visu, ko viņi var. Tur, man liekas, mums, mēs nevar būt ilūzijas, tas vienīgais jautājums ir pa spējām, ja? un tur mums ir ļoti nopietni jāstrādā, pirmkārt, lai viņu spējas būtu mazākas, un otrkārt, lai viņi neuzskatītu to par tā riska vērtu, jo, man liekas, ka, teiksim, nu, ja, tas, ka, nu, ja Trumps kļūtu pa prezidentu, nu, varbūt, nezinu, tur, lai gan viņš arī diezgan neprognozējams, bet es domāju, ka, teiksim, mēs bieži runājam par Putina sarkanām līnijām. Es domāju, Putinam ir viena sarkanā līnija. Viņš grib dzīvot, viņš negrib mirt. Jebkurš uzbrukums, kadrā ziņā šobrīd NATO valstī, pat, ja tu domā, ka, nu, ir tikai 10% iespēja, ka tas varētu novest pie kodolkara, nu, tas tomēr ir, tas risks ir pārāk liels. Ja, tāpēc es domāju, ka šobrīd, un paldies Dievam, ka mēs esam NATO, paldies Dievam, ka mēs izdarījām visu tajā iespēju logā, kas mums tik dots, lai iestātos NATO, jo tas šobrīd mūs ļoti pasargā. Paldies, bija Pauls Raucevs, žurnāli ir komentētājs, žurnālists, mans vārds Kins Grūbe, redzījums Brīvības bulvārs, redzījums montēja Nora Mitspapa un ierakstīja Tomšits. Paldies, Pauls.